Sveicināti, godātie skatītāji, jūsu uzmanībai dienas ziņas turpmāk raidījumā. Slimnīcā mirusi vakar traģiskajā avārijā cietusī sieviete. Latvijā pieaudzis piesaistīto ārvalstu investoru skaits. Neskatoties uz straujo laika apstākļu maiņu, ārsti joprojām brīdina, ka sauļošanās var izraisīt ādas vēzi. Un par visu to daļu plašāk. Vakar vakarā slimnīcā mirusi arī 32 gadus vecā sieviete, kuru no rīta Rīgā cieta avārijā kopā ar savu meitiņu. Valsts policijas sabiedrisko attiecību nodaļā informē, kāpēc ceļu satiksmes negadījuma, kas notika Rīgā Čaka ielā slimnīcā nogādāta 82. Gadā dzimusi sieviete, kurai ārsti konstatēja smagas traumas. Sieviete vakar vakarā no gūtajām traumām slimnīcā nomira. Vakar pēc informācijas publicēšanas plašsaziņas līdzekļos policijā pieteikušies vairāki avārijas acu liecinieki. Policija joprojām lūdz atsaukties citus notikušā lieciniekus, zvanot uz tālruņa numuru 266-53-635, 672-19-837 vai 110. Pagājušajā gadā Latvijā vairāk kārt ir audzis piesaistīto ārvalstu investīciju projektu skaits. Šeit īstenoti 29 ārvalstu investīciju projektu un salīdzinājumam 2012. Gadā tika īstenoti 7, 11. 14, 10. Gadā 8, 2009. Gadā 10 investīciju projekti. Iepriekšējo reizi salīdzinoši daudz 24 investīciju projektu Latvijā tika veikti 2008. Gadā. Latvijā notikušajām pagājušajā gadā īstenotajiem investīciju projektiem visvairāk 15 bija ražošanā, 7 tirdzniecības un mārketinga jomā, 4 pētniecības un attīstības jomā. Valsts prezidents Andris Bērziņš ir paudis viedokli, ka Latvija nevar atļauties celt nodokļu likmes. Tos ceļot pretējā gadījumā te nebūs vispār, kas strādā tā, domā valsts prezidents un uzskata, ka nodokļu jomā Latvijā var runāt par nodokļiem ar nodokļiem neapliekamā ienākuma minimumu celšanu, kam būtu pozitīva ietekme uz iedzīvotāju ienākumiem un kas ļautu cīnīties ar nelegālo nodarbinātību. Sauļošanās ir lielisks veids, kā uzņemt D vitamīnu, tomēr pārmērīga uzturēšanās saulē sevišķi tad, kad organisms pie tā nav pieredzis, var beigties ļoti slikti pat ar vēzi. Biedrības dermatologi pret ādas vēzi vadītājs Raimonds Karls stāsta, ka ik gadu ar vienu no ļaundabīgākajām vēža formām melanomu saslimst arvien vairāk cilvēku. Šī ir ļoti agresīva un dzīvību apdraudoša slimība. Iemesls tam esot cilvēku pārlieku lielā vēlme izdabāt modei kļūt pēc iespējas brūnākiem. Divu nedēļu laikā valsts atbalstītajā programmā skolēnu nodarbinātībai vasarā pieteikušies jau 6000 jauniešu, bet uzņēmēji piedāvāto darba vietu skaits ir divreiz mazāks. Pārsvarā uzņēmēji jauniešiem piedāvā darbus, kuriem nav nepieciešama ilgstoša apmācība. Tie ir palīgstrādnieki lauksaimniecībā, darbs tirdzniecībā, īpaši Rīgā un Jūrmalā, piedāvā arī saldējumu tirgošanu, bet ir arī piedāvājums strādāt ražošanā. Tik tālu par notikumiem pie mums, bet to daļu par notikumiem citviet pasaulē ar tiem studijā Reinis. Doņeckā otrdien aizdzināta kontinentālās hokeja līgas komandas Doņeckas Donbas arēna Družba. Tiek vēstīts, ka naktī uz otrdienu arēnā iebrukuši bruņoti vīrieši, kuri sasējuši apsargus, aplaupījuši fanu veikalu, kā arī nozaguši biroja tehniku un klubam piederošu automašīnu. Tāpat uzbrucēji iznīcinājuši serveri, kurā tiek saglabāta visa videokamerās ierakstītā informācija. Un aizdzinājuši arēnas kreiso flangu, no kura pēcāk izcēlēs ugunsgrēks, aptuveni 300 kvadrātmetru platībā, taču šajā negadījumā cietušo nav. Ugunsgrēka likvidēšanai tika piesaistīts 10 ugunsdzēsēju brigādes. Autobusa avārijā Svātas ielējā Pakistānā ziemeļrietumos otrdien dzīvību zaudējuši 16 cilvēki, arī 10 bērni pavēsti amatpersonas. Autobuss, kas bijis ceļā no Pendžābas provinces vidienas uz Kalama kalna autoostu Svātas ielējā, noskrējis no ceļa netālu no kādas upes. Ķīnā līdz šā gada beigām plāno aizliegt 6 miljonu automašīnu izmantošanu, kur izplūdes gāzes neatbilst kaitīgo izmešu standartiem. Tādējādi cenšoties uzlabot gaisa kvalitāti Pekinā.
Pekinā vien tiks pārtraukta vairāk nekā 300 tūkstošu automašīnu eksploatācija. Valsts vidus aizsardzības aģentūras jaunākie dati liecina, ka 31% no gaisa piesārņojuma Pekinā rada transporta līdzekļu izplūdes gāzes. Tikmēr nākamgad Ķīnas valdība citos reģionos plāno aizliegt izmantot līdz pat 5 miljoniem automobīļu, liecina valdības mājaslapā publiskotais paziņojums. Taču sīkāka informācija sniegta netiek. Tas šodien pasaulē arī viss. Paldies! Jā, tas arī šobrīd ziņās īsumā ir viss, bet jau pēc brīža sekos plašāka informācija par laika apstākļiem Rīgā. Mēs uzzināsim vairāk informācijas par notikumiem sportā un, protams, runāsim par īpašu dienu, kas būs šonedēļ. Strādā jebkur, kā tas iespējams. Aktuāla intervija, bet viss pēc brīža. Tādēļ godātie skatītāji mēs pieslēdzamies un paskatāmies ārā pa logu, kāds tieši šobrīd valda laiks mūsu valsts galvaspilsētā. Sveicināt Rīga TV 24 skatītāji, esmu atkal devies Rīgas ielās, lai pavēstītu tieši šobrīd, kāds laiks ir Rīgā. Vēl joprojām debesis ir apmākušās un sauli mēs neredzam, tomēr nokrišņu nav proti. Lietus nelīst, lai gan pirms pāris stundām nedaudz arī uzpilināja, tāpēc lietussargam vajadzētu būt tomēr jums arī kaut kur tūmā. Gaisa temperatūra šodien ir 1 plus 14 plus 15 grādi augstāk, tā arī nepakāpsies, tā kā tāda atveldze pēc iepriekšējām šīm ļoti karstajām dienām. Arī vējš ir iegriezies no ziemeļiem, pūš mēreni līdz 6 līdz 8 metri sekundē uz vakaru, gan tas pieņemsies brāzmās līdz aptuveni 12-13 metriem sekundē, tāpēc arī nedaudz vēsāks būs. Nu jā, kā minēju, varbūt arī saule tomēr šodien kādā brīdī ieraudzīsim, bet siltāks gan nepaliks. Tas šim brīdim viss, bet jau tad arī vēlāk ziņosim, kāds tad laiks ir Rīgā. Studijā mums ir viesi, un tas ir Edgars Strots, Latvēlkom interneta un Balz biznesa daļas direktors. Sveicināt vēlreiz. Un Elīna Stelcera, biedrības Rīgas spīķeri, valdes priekšsēdētājs. Sveicināt vēlreiz. Un mēs runāsim patiešām, kā tas ir strādā, jebkur es pirms intervijas aptaujāju savus draugus, redzu arī kolēģus, un jautāju, vai tu zini, kas ir strādā, jebkur, kad savu darbu var veikt kaut vai vidusjūrā pie palmas, zem palmām. Ko nozīmē šī diena, kas tā ir par dienu? Strādā jebkur, kas tiek, teiksim, tā kā neprezentēta, bet jau noris tieši spīķeros, vai ne? Jā, šogad pirmo gadu viņa norisināsies spīķeros, un tā ir diena, kurā partneri un organizācijas, kuras Latvijā popularizē vai praktizē vai vēlas praktizēt elastīgo darba stilu, kas ir jā, ka es varu paņemt savu datoru, iet strādāt gan ārā uz ielas, gan pie draugiem, gan mājās, gan vēl kaut kur. Jā. Jā, tas ir tāds vaļīgs režīms izklausās, bet kas bija, jāsaka, kas bija tas moto, kādēļ Latvijas Telekoms ir iesaistījies tieši šīs dienas norisēs? Nu, mēs redzam, ka, lai strādātu ārpus biroja, lai strādātu ārpus ierastās darba vidas, ir svarīga viena lieta, un tā lieta ir internets. Un mēs, kā tehnoloģija līderi šajā valstī, mēs piedāvājam šajā dienā, un ne tikai šajā dienā un spīķeros, bet arī visā Latvijā kopumā, 3,5 tūkstošu vietās, Latelkom bezmaksas Wi-Fi. Mēs bezmaksas Wi-Fi atvairām piekļuvu pagājušā gada aprīlī, un cipari rāda, kad lietotāji to novērtē un lieto ar katru mēnesi aizvien vairāk un vairāk. 300 tūkstoši, vairāk kā 300 tūkstoši klientu un iedzīvotāji ir lietojuši šo internetu kopš atvēršanas. Un tagad mums mēnesī ir aptuveni 100 tūkstoši katru mēnesi. Tuvojamies 100 tūkstošiem unikālo lietotāju. Bet tiešām, ja jums Latelkom darbinieki arī tā, Latelkom vadība darbiniekiem atļaus tajā dienā, teiksim, būt Rīgas centrā vai tiešām izbraukt pie Jūrmalas un sauļojoties veikt savu darbu, tad, ja? Jā, protams, mums ir darbinieku grupas, kuriem, protams, ir jābūt savā darba vietā, bet liela daļa darbinieku, viņiem ir iespēja strādāt arī ārpus biroja. Es pats saviem darbiniekiem to ļauju un arī mans vadītājs ļauj to darīt, un tas ir efektīvi, tur rodās jaunas idejas,
dažādiem pakalpojumiem, dažādiem risinājumiem, un mums jau svarīgi rezultāts, nevis tas, vai cilvēks sēž darbā, vai viņš sēž kafejnīcā vai parkā uz soliņu lieto internetu. Kā pasaulē ir ar šo, nu, teiksim, tādu izpausmu strādā jebkur? Kā tur risina šos jautājumus? Ir noteikts nozars un teiksim, profesijas, kur tas ir ļoti izplatīts. Mākslinieki, dizaineri, marketinga joma, arī tie paši programmētāji. Viņi daudz strādā ārpus biroja, mājās vai kaut kur pa vidu starp mājām un biroju. Un tas, ja tas cilvēkam dod palīdz un dod efektu, tad kāpēc gan nē? Un arī ārvalstīs tas ir populāri, un Latvijā arī tas aizvien kļūst populārāks. Un tāpēc ir svarīgi, lai būtu internetam, lai būtu klientiem šī te saziņa ar saviem klientiem, ar savu darba devēju, savu vadītāju, kādu sadarbības partneri, un šo te saziņu nodrošina internets. Un mūsu gadījumā Latelkom bezmaksas Wi-Fi. Cik dalībnieki ir pieteikušies nu, šās dienas pasākumos, un kāpēc tie tieši notiks šogad spīķeros? Uz doto mirklī pieteikšanās vēl norit, bet ir ap 250 dalībnieki, aptuveni 60 organizācijas, kas ir jau pieteikušās, un, protams, ka pēdējā mirklī arī notiks noteikti pieteikšanās. Noteikti. Spīķeri, kad es uzrunāju Microsoft, kas ir šīs idejas, kā teikt, iniciators pats galvenais, jā. Tad es viņam teicu, spīķeri ir tikko atvērts laukums, kurā var strādāt, kurā var nodarboties ar visdažādākajām lietām, un arī vienkārši mums arī ir daži nomnieki, kur nodarbojās ar šādu stilu, gan tā ir kopdarbošanās telpa Startup Latvija, gan Demo Latvija, kas ir IT klāsters. Un tā nu mēs arī vēlamies popularizēt, ka spīķeros var nākt un strādāt elastīgi. Ļoti jauki. Šeit ir arī internetā lasīju rakstiņu, kurā bija arī tāds teikums, ka šis elastīgais darba stils strādā jebkur dienas ietvaros, kas tiks demonstrēts un pierādīts tā efektivitāte. Tas ir ne jau tikai moderno tehnoloģiju izmantošana darba produktivitātes celšanai, bet tieši, kas ir svarīgi, tā ir pati darba produktivitāte. Vai ir iepriekšējos gados kaut kādu novērojumu izdarīti, ka darba produktivitāte tieši tajā dienā strādā jebkur ir augusi? Ir kaut kas interesants bijis, vai to kāds no jums var teikt? Es domāju, ka noteikti, jo šeit patās jums televīzijai kaimiņos ir tāda vieta kā darba vieta, kas ir kopstrādāšanas telpa arī, kur strādā 30 dažādu nozaru speciālisti. Un es vakardien tieši biju pie viņiem ciemos, aicinot viņus arī nākt uz spīķeriem. Tajā dienā viņi teica, ka jā, viņiem tie produkti, kas rodās, kad modes dizaineris satiekās ar bides tehnologu un kopā rodās jauns produkts. Jā, runājot tieši par jauniešu, varbūt iespējām izmantot šo elastīgo darba stilu. Kā jūs uz to skatāties uz šo lietu? Mēs to noteikti atbalstam, jo jaunieši ir tā auditorija, kas bieži vien mācās un arī mēģina kaut ko strādāt. Un tāpēc viņiem, lai viņi paspētu gan pamācīties, gan arī pastrādāt, viņiem ir svarīgi šīs te vietas, kas ir ārpus biroja, lai varētu sazināties, komunicēt un izmantojot Latelkom Wi-Fi, padarīt savu darbu. Un, starp citu, viens no projektiem, ko mēs arī šogad attīstam, ir Wi-Fi izvēršana Latvijas skolās. Šogad mēs līdz jūlijam plānojam 100 Latvijas skolās ierīkot bezmaksas Wi-Fi. 56 jau mēs esam ierīkojuši, un atsauksim gan no skolniekiem, gan arī no pasniedzējiem ir pozitīvi. Jā, jāsaka, Elīna, kur tieši tu pati, teiksim, spīķeros, ko tu darīsi tajā dienā? Nu, es tā kā domāju, kad es strādāšu, paņemšu savu datoru un iešu laukumā strādāt, tāpēc, kad spīķeros, varbūt jūs zinat, arhitektūra ir samērā grūti šobrīd strādāt, nu, varbūt ne šodien, bet iepriekšējās dienas, bet man ļoti, es arī dažreiz paņemu savu datoru un eju strādāt laukumā kaut vai viena pati. Un tāpat šogad arī, ko mēs neesam vēl pieminējuši, ir pirmais gads, kad šī akcija arī ies reģionos. Un ir jau reģions, ka divas pilsētas, Cēsis un Sigulda, kuras arī tuvākajā laikā pie sevis nu, uzrīko šādu dienu. Un tā kā. Jā, un kā ir plānots turpmāk, vai Latelekoms ar savām tehnoloģijām varēs nodrošināt, teiksim, ja šāda diena notiks uz priekšu nākotnē jau pēc gada, arī kādā, piemēram, Kūku ciemā, kas atrodas pietiekam lielā nomalē, vai Daugavpils pašā pēdējā punktiņā. Pienāks tāds laiks? Starp citu, mēs jau pašlaik nodrošinām mūsu Wi-Fi arī ne tikai lielajās pilsētās, bet arī mazajos ciemos. Un piemēram, mums ir Kolkā, ir mūsu Wi-Fi, mums ir arī Daugavpilī, ko jūs jau minējāt.
Tā kā nav tā, ka tikai lielās pilsētas ir šo te priekšrocību izmanto. Jā, Wi-Fi tīkls ir pārklājis, var teikt, gandrīz visu Latviju. Un cik tie punkti ir? Kopumā Latvijā ir 3500 punkti, kur var lietot Latelkom bezmaksas Wi-Fi, bez jebkādiem ierobežojumiem un tam līdzīgi. Un Rīgā ir 1200 punkti. Viena trešā daļa. Jā, viena trešā daļa Rīgā. Un mēs esam arī noslēdzām pagājušā gadā sadarbības līgumu ar pašvaldībām par to, ka izvēršam Wi-Fi tīklu pilsētās un ārpus pilsētām. Un mums pagājušā gada bija tāds pozitīvs projekts, kur mēs likām parkos Wi-Fi solījums. Un jāsaka, ka daudz no šiem Wi-Fi soliņiem tiešām ir ļoti apmeklēti. Un, ja runājam par Rīgu, tad Vērmens dārzā ir viens no populārākajiem Wi-Fi soliņiem Rīgā vispār kopumā. Tā kā jā, ja būs labs laiks, tad, protams, ceturtdien visus spīķeriem. Bet, no cikiem tur ceturtdien sāksies spīķeros strādā Elstīnā? No vieniem līdz trijiem. Līdz trim. Ļoti ierobežots, tomēr tas ir tāds oficiālais laiks noteikti, kad pēc tam varēs visi būs satīklojušies un sadraudzējušies un kad turpināsies noteikti ilgāk. Kas ir nemazāk svarīgi, ka iespējams aizejot uz spīķeriem, tur varēs iepazīties, piemēram, jaunieši ar nākamajiem darba devējiem, varbūt nodibināt kontaktus un elastīgi sākt jau savu sadarbību, lai būtu kaut kāds atspaids finansiāls. Bet vai tur darba visi ņēm, devēji būs pietiekami jau atvērti sarunām ar strādāt gribētājiem. Jo es sapratu, jūs tur esat, cik Elīna jūs nosaucāt tos partneris? Ap 60. Jā, partneris ir 6, bet kopā ir apmēram šobrīd 60 organizācijas, kas ir pieteikušas. Nu, kāda jau droši vien, ka uzklausīs jaunieši? Protams, es domāju, ka lielākā daļa, jo tāpēc, ka viņi ir atnākuši arī strādāt, un viņi zina, un viņi ir atvērti tā kā šādam procesam, un arī viņi zina, ka būs arī iespējamie potenciālie praktikanti, darbinieki, kur arī ir gatavi strādāt elastīgi. Vai šie seši, kas ir tādi partneri sadarbības, arī būs iecerējuši kādu savu prezentāciju tieši šajā strādā elastīgi? Ne, katrs partneris ar tādu kā oficiālu prezentāciju nenāk, bet nu, kā piemēram Latelekoms ir redzams, ka viņš nāk ar tādu neformālu prezentāciju nodrošinot visiem internetu, kas ir ļoti galvenā lieta. Spīķeri nāk piedāvājot vietu, Microsofts vienkārši ar ideju un tā. Jā. Jau mēs varam ieskicēt strādā, jebkur diena nākamgada varētu tikt paplašināt ne tikai divās pilsētās ārpus Rīgas. Es domāju, iecers jau ir, kurās? Kurās mēs Liepāja, jā, Talsi, Rēzekne, tā. Un pienāks laiks, kad arī kādā no tiem ciematiņiem, par ko teica Latelekoms, ka tur jau arī tiek domāts, lai katrā ciematiņā nonāk. Principā var strādāt katru dienu ārpus darba. To pašlaik nodrošina Latelekom bezmaksas Wi-Fi, kas ir visā Latvijā. Un nav jau runa tikai par ceturtdienu, runa ir par kopumā, par darba ikdienu. Un to vajag izmantot. Ja? Jo arī pieredze mums uzņēmumā Latelekomā, kad cilvēki iziet ārpusē, pastaigā pa parku, svaigā gaisā un atnāk ar jaunām labām idejām. Tas noteikti rada inovācijas. Kas vēl ir nepalicis nepateikts par šo strādā jebkuru dienu, kas būs ceturtdien no vieniem līdz trijiem, ja? Jā. No vieniem līdz trijiem spīķeros. Kas vēl ir palicis nepateikts, jo cik man garām pazibēja informācija, tur ir arī par biznesa etiķeti, par kaut kas tāds, ne? Tas nu būs jānāk un jāskatās uz vietas, tāpēc, ka katrs no dalībniekiem var atnākt ar kaut ko, par ko viņš vienkārši izdomājas iepriekšējā vakarā, atnākt ar īpašām aktivitātēm, ar prezentācijām, ar konfetēm vai vēl kaut ko citu. Tas nav īsti zināms. Vienīgais, ko mēs tā kā vēlētos cilvēkiem, mēs, protams, nu, mēģināsim nodrošināties ar laika apstākļiem, bet, nu, ja nu gadījumā pilī nekāda pilīte, tad tā kā nenobīsties un nākat, jo mēs būsim padomājuši par to, kur strādāt arī lietas laikā. Jā. Sirsnīgs paldies par šīs dienas ieskicējumu, kas būs ceturtdienas. Tātad strādā jebkur elastīgs darba stils un varbūt, ka arī tas ienāks daudzu darba kolektīvu ikdienā, vai ne? Paldies. Sirsnīgs paldies jums un saku paldies visiem par uzmanību, bet tālāk mēs aši dodamies lasām pauzē un iegriežamies grāmatnīcā Jānis Roze.
Kurš gan mūsdienās nav dzirdējis par Bridžitu Džonsu? Par šo valdzinošo blondīni, kuras dzīves peripētijas aizrauj elpu ikvienai sievietei apvienotajā karalistē un tagad jau arī plašajā pasaulē un nu jau arī pie mums. 2001. Gadā ekranizētā Bridžitas Džonsas piedzīvojumu sērija turpinās ar Bridžitas Džonsas saprāta robežu. Helēnas Fildingas grāmatu tagad varam lasīt arī Latvijā par Bridžitas Džonsas neticamajiem un smieklīgajiem piedzīvojumiem un uzdot sev jautājumu, kā es rīkotos, ja nokļūtu tādā vai līdzīgā situācijā, kā šī neveiklā, smieklīgā Bridžita Džonsa. Lai iegūtu balvu no izdevniecības Jānis Rozi, jums godātais skatītāji ir jāatbild pareizi uz jautājumu, kurā gadā Paulu Coelho publicēja savu pirmo grāmatu. Un lasām pauzi jūs meklēt mūsu Twitterī, mūsu kontā Rīga TV 24, un turpat mēs gaidām arī jūsu atbildes. Bet pareizās atbildes autors, kā jūs teicat, saņems balvu no izdevniecības Jānis Rozi. Iepriekšējās lasām pauzes pareizā atbilde ir šāda. Filmā Bridžitu Džonsu tēlo Renē Zelvēgere un balvu grāmatu no apgāda kontinents saņem mūsu sekotāja ar vārdu Madara Viļuma apsveicam, un tālāk mēs pievēršam savu uzmanības tikai sportam. Turpmākajās minūtēs ar šīm ziņām studijā Reims. Latvijas labākais tenisists Ernests Gulbis Parīzē atspēlējis pēc zaudēta pirmā seta un ar 4-6, 6-4, 7-5 un 6-1 French Open pirmajā kārtā apspēlēja Polijas tenisistu Lukašu Kubotu. Latvijas pirmā numura pretinieks otrajā kārtā būs kvalifikāciju izgājušais argentīnietis Facundo Baņis, kurš fantastiskā 5 setu mačā ar 18-16 pēdējā setā uzveica Žiljēnu Beneto. Savukārt French Open pirmdien beidzās ar 9. Numuru izliktajiem Japānim Kei Nishikori, kurš nebūdams atlabs no muguras savainojuma, 3 setos kapitulēja Slovākam Martinam Kilženam ar 6-7, 1-6 un 2-6. Tāpat mājās var doties 3. Numuru izsētais Australian Open Champions Stans Wawrinka, kurš 4. Setos kapitulēja Guillermo Garcijam Lopesam ar 4-6, 7-5, 2-6 un 0-6. Latvijas sieviešu basketbola valstsvienība pirmdien 26. Maijā pārbaudas spēlē Olimpiskajā sporta centrā, iemeta 9 no 17 tālmetieniem un uzvarēja Grieķijas izlasi ar rezultātu 74-57. Otradien komandas vēlreiz tiksies aiz slēgtām durvīm. Vienīgajam BMX olimpiskajam čempionam Mārim Štrombergam šonakt izdevies izcīnīt vēl vienu uzvaru ASV čempionāta posmā. Titulētais sportists triumfējis Nešvils posma otrās dienas sacensībās. Nešvils notiekošo Music City Nationals sacensību pirmajā dienā Mārš Strombergs finālā uzveica pasaules kausa ieguvēju Conor Fieldu un Loganu Collinu, bet otrajā dienā apsteidz Davidu Hermanu un Niku Longu. Valmierietim tā ir jau ceturtā uzvara kādā no ASV čempionāta posmiem. Krievijas jaunenes hokeja līgas MHL sistēmai, kurā startē arī Latvijas komanda Rīga, nākamsezonu pievienosies 9 jaunas vienības, to vidū būs arī komandas no Vācijas un Slovenijas. MHL valdes sēdē vakar pieņemts lēmums par 9 jaunu komandu uzņemšanu. To vidū ir organizācijas no Rostovas pie Donas, Vsevološkas rajona netālu no Sankt Pēterburgas, Južno-Sahaļinskas, Brianskas, Samaras un Možaiskas MHL spēlēs arī vienību no Ukrainas pilsētas Sevestopolis, Eisbāren no Vācijas, galvaspilsētas Berlīnas un Slovēņu Jackals. Tas arī šodien sporta ziņās viss. Paldies, visu labu! Šobrīd tas arī dienas ziņās viss. Sekojiet līdz Rīga TV 24, vēl dienas gaitā daudz interesantu faktu un, protams, 4 aktuālās ziņas, bet mēs ar jums tiekamies rītā no rīta 9:00. Paldies par uzmanību, visu labu!